Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā daļēji apmācies laiks, vietām arī nedaudz līst, jo projām Kurzemes piekrastē saglabājas brāzmaiņas dienvidrietumu vējš, tas gan ir pierimis, un šobrīd vēja brāzmas sasniedz 15-19 metrus sekundē, valsts vidienē vēja brāzmas līdz 10-14 metriem sekundē. Gaisa temperatūra Kurzemē šobrīd svārstās no plus 6 līdz plus 9, valsts vidienē 6-8, valsts austrumos arī līdzīga gaisa temperatūra no plus 6 līdz plus 9 grādiem. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr daudzviet ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Dienas otrajā pusē un vakar pusē stiprāki nokrišņi skars vispirms Kurzemes dienvidus, tad jau vēlāk vakar pusē arī valsts centrālo daļu un vidzemi. Ir gaidāms stiprs lietus, iespējams arī pērkona lietusgāzes. Diemžēl arī šodien saglabāsies brāzmaiņas dienvidrietumu vējš. Stiprākās vēja brāzmas dienas pirmajā pusē ir gaidāmas Kurzemes piekrastē līdz 20-25 metriem sekundē, taču dienas gaitā stiprs vējš ir gaidāms arī valsts caustrumos galvenokārt Vidzemē un Latgalē, kur vējš pastiprināsies brāzmās līdz 15-20 metriem sekundē. Un dienā gaisa temperatūra būs robežās no plus 7 līdz plus 11. Rīgā daļēji apmācies, šobrīd valdošais brāzmaiņas dienvidrietumu vējš līdz 10 metriem sekundē, gaisa temperatūra plus 6 plus 7. Dienā tā nedaudz paaugstināsies līdz plus 9 grādiem, dienas pirmajā pusē starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies un brīžiem ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Arī Rīgā saglabāsies brāzmaiņas dienvidrietumu vējš brāzmās līdz 10-13 m